Šodien ēdienkartē Optibet hokeja līgas pusfināls sērija Prizma pret Zemgale LBTU. Ezīts raida rīpurs priekš un dodas uz nomaiņu Prizmas pirmais virknējums, kuram nācās spēlēt tikai savā zonā. Turbanis ripa ir vārtos! Rikošets no Kristapa Riekstiņa un gūst vārtus tieši divi hokejisti, kas pagaidām ir bijuši rezultīvākie Prizmas sastāvā šajos play-offos 5 minūšu laikā. Un arī otrajā spēlē jāsaka, ka tieši pēc tā, kā 5 minūtes saņēma Kristiāns Zelts uzreiz 3 vārtus. Līnīties tas ir mazliet satraucoša epizode. Ripa tagad pie Jelgavniekiem. Roķis saspēlējis vārtiem, mēģinājums izlīst vārtu priekšā. Sāk jaunu uzbrukumu Jelgavnieku izcila piespēlu Milleram. Millers labā pozīcijā tuvai augšējā stūrī šoreiz metiens ar 4,5 minūtes nospēlēts pirmajā periodā. Jaudīgs sākums padevās Prizmai, tagad Zemgales metiens po vārtiem. Un periodā, kas pagaidām bijis veiksmīgāks laukums saimniekiem, jau pirmajā minūtē izdevās viņiem izvirzīties savu vadībā. Tiek beigās sekmē arī uz Rīpas atgūšanu. Un bīstams pretsvarbums var sanākt Strauss metiens tālāk. Un te jau diezgan viegls tvēriens priekš tālāk piespēle. Vilmans uz otru malu. Labi. Pāradresē piespēlu Milleram, kas par caurgājienu, un tomēr šoreiz apzogu strādnieks laukuma neitrālajā zonā. Vītols sastāt ripu tālāk strādniekam, metiens un tālāk atlēts ripu vārtu priekšā, un nosargā tomēr Prizma savus vārds, tur iejutās arī pēdējā glābē lomā. Metiens pēdējā brīdī tiek iztraucāts, Millers izcil šeit aizskrien prom, bīstams pretspatums tagad, Millers metiens un auziņš. Pagaidām tiešām divu spēļu iedzinējos. Viņš šobrīd ir tagad Kaspar kļūdu šāviens un nav apsīts un auziņš tur abi. Teiksim tā 100%, kad varam mēs teikt, ka jā, šajā epizodē noteikti vajadzēja būt vārds, bet tagad Kaspar momentu var sanākt, ripa nav vārtos atkal. Soda minūtes, šogad arī Maksimam Širokovam pirmais gads, tikmēr ripa ir vārtos! Bet vai nebija iztraucāts auziņš tagad? Tas ir jautājums, priecājas Jelgava beidzot sanāk viņiem pēc ļoti ilgiem momentiem, vairākiem momentiem tomēr arī dod jau otrie vārti viņam. Millers šķērso zilo līniju un tālāk jau ripi auziņš šeit Vilmanu. Likums saka arī, ka dzīs prom un nedaudz nērti piespēlu viņam. Atsēja partneris Miķelis tagad uz centru pats pavirzās. Labs metiens Širokovs šai pa vārtiem! Rast apdraudējumu un tagad jau Dīņš atgriežas atpakaļ laukumā. Trīs aizsargi šobrīd nomināli ir Zemgalei laukumā. Jā, un te jau Cimermans ripu notver. Bet partneri roķis uz malu tālāk Lūciniekam šeit piespēl centrā. Un tālāk jau ripa pie Auziņa un Auziņš jau savu klasisko šlagbaumu šeit, lai pretnieki netuvojas. Tas Gricinskis dziļāk tālāk iesatojas vārtiem. Šeit piespēl ripa ir vārtos, ka viņš strādnieks. Tomēr uzlauž šajā lielajā vairākumā Prizmu Zemgale un neizsako līdzi vārtu priekšā šoreiz Kevinam strādniekam mainieki un rezultāts šoreiz kļūst 2-1 pirmoreiz šodien cīņā izvirzās vadībā. Tagad cīņa turpināsies vārtiem Bormanis, šeit nesanāk dabūt ripārā Misteram Bormanim arī diezgan muļķīgā situācijā. Tagad bīstami un te uzbrukumu turpinās spēle vienā no sastāvos. Kaimiņš uz vārtu priekš bīstami piespēle ripa aiz vārtiem nonāk tur pa ārpu strapī. Tagad Strauss ļoti viltīgi. Tagad jau Riekstiņš tālē malā aizīts. Riekstiņš pats un nav. Nav ripa vārtos Kaspar momentu tagad Riekstiņam. Bijuši arī Latvijas izlases hokejisti bija aiz vārtiem. Strādnieks. Laba piespēle Lazarenoks ar kaisargu. Auziņš izcils hokejs Volvo Latskalē. Tagad Dīķis metiens. Vēlreiz Auziņš. Vēl viens metiens. Otrais jau gan vairs nebija tik apdraudošs. Arī pas pārmešanu pāri stiklam. Tagad kas par kombināciju un pēdējā brīdī tomēr izjauc visus plānus. Prizmai nav nedzedījis Brahmans. Tāpat arī rupja kļūda Bernhards. Pavārtu ārpus šoreiz trāpa Zemgales hokejs. Šodien bez viņa jāizniek ir Erikam Miļūnam. Kaimiņš šai pa vārtiem un iespējams labākais. Tagad glābiņš viens no noteikti visos šajos play-offos Optibet hokeja līgā izlaida Cimermanis ripu.
Mēģina tagad pārgrupēties ātri. Širokovs pret Komjakovu. Spaka paņēmiens, bet te Bernhards rīpa ir vārtos. Richards Bernhards izcila apspēlē visu prizmas aizsardzību un dubulto savas komandas pārsvaru. Nu, individuāli tiešām izcila šoreiz nospēlē Richards Bernhards. Labi, viņš tur rīpu nokontrolēja. Aleksis no zilās līnijas met un tālāk jau savāc rīpu auzī. Beigās viss draudzīgi noslēdz. 3-0. Zemgale nonāk vienu soļu attālumā līdz uzvarēja pusfināla sērijā.